Re, viss ēters ir te! Šodien visas dziesmas tikai par jums, par jums, par jums. Kristas Burānes jaunākais iestudējums Netikumīgie ir dokumentāls stāsts. Vispirms jau tāpēc, ka portretē divu pavisam reālu 8. Klašu skolēnus. Režisores ieskatā tā ir vecuma grupa, par kuru teatrī runāts ļoti maz. Viņi paši saka par savu vecumu, ka labākais ir tas, ka nav nekādas atbildības, sliktākais ir pumpas, un tas ir arī tas, nu, viss, par ko viņi tā kā sevi domā. Un vienlaicīgi viņos ir fantastiska dzīves sajūta un domāšana par to, kas ar viņiem notiek, bet viņos pieaugušie neieklausās. Jaunie dzejnieki, kuru teksti tostarp pašu izpildījumā skan izrādes dialogos un monologos, 3 mēnešus ietušies 2. 8. Klasēs kādā cēsu skolā. Dzejnieki lūkojuši, ko jaunieši dara un kā uzvedas. Tas viss rezultēja šo jauno cilvēku portretos dzejā, lai skatītājiem atklātu, par ko šie skolēni domā un ko vēlas. Mēs bijām viņu klases vakarā, kurš notika pa nakti skolas sporta zālē, tāpēc jūtos beigās itin pieņemta. Man šķiet, ka mēs ļoti labi arī varējām ar viņiem asociēties, un viņi bija vēl kaut kādā mērā mums tuvi un tai mūsu domāšanai. Bet viņi tur dzīvo šausmīgā steigā, viņam nav laika padomāt. Bet kas tad īsti slēpjas aiz vārda Netikumīgie? Atbild vienīgais diplomētais aktieris šajā radošajā komandā Reinis Boters. Man šķiet, ka mūsu likuma veidotāji un likuma pieņemēji uzskata, ka mēs visi, ka mūs ir jāmāca un jāieliek tajos rāmjos, jo mēs esam netikumīgi. Izrādes laikā Dirty Deal teatro zāle pārto par klases telpu un Saeimu brīdī, kad notika debates par tās augtajiem tikumības grozījumiem izglītības likumā. Es gribētu, lai brauc visas skolas kopā ar skolotājiem skatīties, tāpēc, ka tur pēc tam var ļoti daudz par ko parunāt klasē. Man ļoti iespaido tas izdarītais apjoms pirmkārt, un tie dažādie līmeņi, jo šeit ir skolnieku balss, skolotāju balss un dzejnieku balss, ja, un arī politiķu balss kaut kādā mērā. Ja. Un tas viss ir tik kaut kā gudri savīts kopā. Man ļoti liels prieks, ja, kad tas kaut kāds tāds ir iespējams un kad kāds par to domā. Jo tas ir pēdējais mirklis, lai paskatītos uz to, kas notiek mūsu skolās. Pirmizrādes skatītāju vidū bija arī Zāne Brikmane, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.